Re! Viss ēters ir te! Šajās dienās Rīgā notiek Igaunijas, Latvijas, Grieķijas, Vācijas un Somijas kopražojuma filmas Neredzamā cīņa uzņemšana. Igauņu režisors Rainers Sarnats to iecerējis kā kung-fu komēdiju, kuras darbība norisinās pareizticīgo klosterī Padomju Savienībā 20. Gadsimta 70. Gados. Tāds ļoti interesants projekts, režisors Rainers Sarnats, kuru Latvijā varbūt skatītāji vairāk ir iepazinuši ar filmu Novembris, kura saņēma galveno balvu Rīgas starptautiskā kinofestivālā. Šeit tieši mēs uzņemam ainas, kas ir daļa no šī klostera. Mūki, kuri jau fantastikas līmenī ir apguvuši šo kung-fu, viņi spēja lidot gaisā un veikt šos trikus. Līdz ar to mums arī ir iesaistīti papildu spēki no Los Angeleses. Sveiciens visiem! Mans vārds ir Edita Cai. Es esmu kung-fu meistars šajā projektā. Šī ir mana pirmā reize piedaloties filmēšanā Latvijā. Tas ir tik aizraujoši. Filma ir Neredzamā cīņa. Ļoti interesants stāsts, atšķirīgs materiāls arī man, jo es varu parādīt kung-fu ideju un savienot to ar režisoru iecerēm. Padomju Savienībā dzīvojošais filmas galvenais varonis aizraujas ar kung-fu un uzzin, kā ar to slepeni nodarbojas pareizticīgo baznīcas klostera mūki. Viņš nolemj mest laicīgo dzīvi pie malas un iestājas klosterī. Filmas varoņiem kung-fu cīņas māksla ir veids, kā pārvarēt savus personīgus dēmonus, lepnību, iedomību un iekāri. Bet tā kā šī būs komēdija, tad… Tā noteikti ir vēl nebijusi pieredze piedaloties šāda veida filmā, kurā apvienojas kung-fu un pareizticīgo baznīca jeb reliģija. Šīs filmas dēļ esmu skatījies daudz padomju komēdijas, dažādas kung-fu filmas lasīju par pareizticīgo baznīcu. Arī man šī ir jauna pieredze. Viena no manām pirmajām filmām un visneparastākais, ko es vispār esmu darījis. Igaunijā nekad nav bijusi kung-fu filma. Visinteresantākā ir šī daļa, kad filmējam cīņas ainas, izmantojot drošības troses. Latvijas līdzdalība šī starptautiskā projekta tapšanā ir ļoti nozīmīga, jo lielāko daļu filmas uzņem tieši Latvijā. Otrā plāna lomās piedalās arī latviešu aktieri un reperis Fiša. Filmā skanēs dažāda veida Latvijas mūzika, arī komponists tiek meklēts no Latvijas. Uzņemšanas laukumā strādā arī mākslinieks Mārtiņš Straupe un kostīma mākslinieca Berta Vilipsone. Režisors ir brīnišķīgs, viņam ir ļoti neparasta humora izjūta. Pats tas stāsts ir kaut kas neticams. Es esmu ļoti laimīga. Ko tādu var darīt. Filma to par Nacionālā kinocentra atbalstu un Rīgas filmu fonda līdzfinansējumu. Tas ir ārkārtīgi sarežģīts projekts. Filmas budžets ir milzīgs, Baltijas filmu kontekstā, tātad tas ir starp 2 un 3 miljoniem. Šī sadarbība ir ne tikai ambicioza, bet šajā sadarbībā ir ļoti spēcīgi spēlētāji. Šim projektam ir potenciāls un perspektīva tikt pamanītam arī tālāk starptautiskā apritē. Pie skatītājiem filma nonāks 2023. Gada rudenī. Aneta Lesīte, Oto Ailts, Latvijas televīzija.